Šodien ir 4. decembris un šodien Dērtīti ielā vajadzēja noslēgties zaļo ideju plenēram. Un man vajadzēja paziņot zaļā konkursa uzvarētāju. Un lai arī cik tas jocīgi neliktos, tad pareizās atbildes iesūtītājs ir tikai viens. Oskars Zomerfelds. Bet tev droši vien interesē, ko tu esi saņēmis balvā. Tā kā Dērtīti ielā viss bija ciet, tā arī balva tev tagad parādīt nevar. Bet es sazināšos ar Homo Ecos, dabūšu tev balvu un tev arī nogādāšu, tā kā neuztraucies.